Diemžēl nu, šis gadījums, kad Krievijas iebrukums Ukrainā, šis uzstātais karš parāda, ka šie starptautiski noteiktie ierobežojumi un prasības attiecībā uz civiliedzīvotājiem netiek ievērotas. Līdz ar to arī droši vien mums ir jāpārskata šis nu, aizsardzības pasākums, kas nav tikai informēšana un evakuācija. Par to, ka Latvijā ir vajadzīgas patvērtnes, atbildīgās amatpersonas sāka runāt uzreiz kopš Krievijas plaša iebrukuma Ukrainā. 2,5 gadus vēlāk Latvija nekur tālu nav tikusi. Atšķirībā no kaimiņiem, patvērtņu skaita ziņā līderos ir Lietuva. Pie mums patvērties varētu piektdaļa iedzīvotāju, Igaunijā vēl mazāk. Latvijai nav virtuālās kartas ar patvērtņu izvietojumu, tā gan varētu parādīties lietotnē 112 Latvija novembrī. Naudas patvērtnēm Latvijas valsts budžetā nav un to arī nesola. Lietuvā pašvaldībām dos 77 miljonus, Igaunijā naudas maks arī izsmelts, bet par miljonu uztaisīja patvērtnes 26 ēkās. Arī pienākums ierīkot patvērtni jaunceļamās ēkās pagaidām ir tikai Lietuvā. Likumprojekts ar šādu prasību Latvijā līdz šim bija iestrēdzis. Par lielāko klupšanas akmeni kļuva pienākums ierīkot patvērtni būvējot daudz dzīvokļu mājas ar vairāk nekā 5 stāviem, kas sadārdzinātu jaunos projektus. Prasības visām patvērtņu kategorijām vēl aizvien ir augstas. Radiācijas tagad aizsardzība ir prasīta visos patvērtņu tipos. Tas, kā mēs piekrītam, ka tas ir pirmajā patvērtņu tipā, jeb šajās absolūti drošajās patvērtnēs, bet dzīvojamās mājās daudz dzīvokļu, nu mēs nevaram prasīt, lai izbūvē pret radiāciju drošas. Šonedēļ pēc tematiskās komitejas sēdes ledus ir sakustējies. Par radiācijas aizsardzības prasībām vēl nevienojās, taču nomierināja finanšu ministriju pasakot, ka teju 100 miljonus eiro vairāku gadu gaitā no valsts budžeta tomēr neprasīs. Naudu ņems pārskatot Eiropas fondus. Tie varētu būt no 7 līdz 9 miljoniem, ko novirzīs trūkumu novēršanai patvērtņu vietās. Uz kādiem nosacījumiem gan nav skaidrs. Pielāgošana arī būs... Nu... Zināmā mērā vajadzēja kaut kāds resursu, kā es minēju, lai nu, sakārtot pašu ventilāciju vai ūdens padevi ierīkot. Nu, tas ir kā kurā vietā, līdz ar to nu, būtu jārod kompromisu. Mēs iesam uz priekšu, skatīsimies, jādomā, kā mēs tomēr to varam. Ceļš valsts pašvaldība īpašuma ēkās, nu, mums ir jārod tam finansējums šodien. Palīdzību no valsts cer sagaidīt Rīga. Te par patvērumu varētu kalpot aptuveni 100 vietu, un lielākajā daļā no tām būtu jāiegulda finansējums. Kā piemēram šajā pumpu patvērtnē Šarlotes ielā, kur agrāk ir bijis veikals un šautuve. Tagad te gaisā ir izteikta pelējuma smaka, bet vecās avārijas durvis, kas kādreiz pasargāja no gāzēm, var knapi izkustināt. Situācijas novērtējums kopumā nu, šobrīd nav nekāds pozitīvais. Ja? Mēs, protams, varam arī šo patvērtni šobrīd varētu nomarķēt un apdraudējumu gadījumā viņu arī mēs izmantotu, jo te ir tiešām spēcīgas sienas, griesti un vispārējais, ja tās konstrukcijas daļas, ja, bet patiesībā ir tā, nu, īstermiņam šobrīd viņi darētu ja, līdz stundai divām, ja, jo te nav sedzīviski apstākļi. Pagaidām piemēroti. Patvērtnes vajadzībām gatavojas pielāgot arī pagrabu Rīgas 49. Vidusskolā, kur šobrīd notiek renovācijas darbi. Mēs šobrīd veicam inženieru komunikāciju un visu konstruktīvo daļu pārbaudi. Ja, un plānots ir, ka šajās telpās tātad tiek izvietotas atvāžamie krēsli un gultas, ja, un kopējā ietilpība ir uz 120 cilvēkiem. Galvaspilsētā pagaidām padomā ir vien dažu patvērtņu sakārtošana. Tam Rīgas doma atvēlējusi 200 tūkstošus eiro. Plus vēl šī mācību gadu laikā plānots izvietot patvērtņu zīmes skolās ar piemērotām pagrabtelpām. Taču pagaidām vienīgā šāda zīme Rīgā ir pie Zinātņu akadēmijas ēkas, visā valstī 16 vietās. Interesi pašvaldības neizrādīja arī par glābšanas dienesta priekšlikumu apsekot privātos vai kopīpašumus. Ka būvvaldes iesaistās un palīdz vienkārši apsekot. Šīs ēkas, lai novērtētu atbilstošu vadlīniju prasībām. Tieši tāpat, kā to mēs darām. Cik mēs zinām, no pašvaldībām atsaucības nav. Kamēr valsts ar pašvaldībām slīkst strīdos, tikmēr jaunās izglītības iestādes tiek projektētas bez patvērtnēm, jo to neprasa ne likums, ne būvu normatīvi. Kā noskaidroja de facto, pagrabstāvs pat labi nav paredzēts nec topošajā bērnu dārzā Ropažu novadā, nedz arī divos dārziņos Mārupes novadā, kas arī ir projekta stadijā.
Jo dotajā momentā ir tikai vadlīnijas, ko ir pateikusi šī Vugtu pārstāvi, pielāgot vai pilnveidot esošās telpas, ja tādas ir. Bet ja mēs skatāmies uz jaunu būvi, tad īsti vēl nav nekāda būva noteikuma zem LBN, kur mums ir tieši šīs te punkts, kur mēs varam likt iekšā un skatīties. Jo vienkārši izbūvēt pagrabu un viņu, nu tā ir arī naudas izšķērdība. Un tomēr vienā jaunajā skolā Mārupes novadā, ko plāno celt ar privāto partnerību, pagrabstāvs ir paredzēts, ko varētu izmantot arī patvērtnes vajadzībām. Rīgā par to vēl nedomā. Pirms aptuveni mēneša Rīgas doma atbalstīja jaunas sākuma skolas būvniecību, kas būs pirmā jaunusceltā skola galvaspilsētā kopš neatkarības atjaunošanas. Paredzēts, ka tā atradīsies šeit, Mežaparkā, taču saskaņā ar esošo projektu patvērtne tajā iecerēta nav. Pašvaldība atrunājas ar to, ka projekti ir jau iesākti un tos mainīt šobrīd nevar. Esošie projekti ir projektēti jau gadus iepriekš, līdz ar to jau esošajos projektos to, diemžēl, nevarēs izdarīt, bet var izdarīt tā, ka, piemēram, uzbūvē patvērtni blakus vai kādu citu ēku pielāgo, kas ir turpat netālu. Tad, ja mēs lemsim par projekta modifikācijām, es noteikti aktualizēšu jautājumu un es uzskatu, ka tad viņš būtu iekļaujams. Kaut arī vēršu uzmanību uz to, valstī šāda prasība šobrīd nav noteikta, diemžēl. Ja pašvaldība vienotos par projekta izmaiņām par labu patvērtnes ierīkošanai nākotnes skolā, noprotams, ka naudu šim mērķim tā prasītu no valsts.